Asas, liepas, kļavas, ēglas, bērzi, kādi ķīši, visi koki izelpo, visi bērni ielpo, stāv kā lielā māja koks, kādu gredzenos, ēnu lapkoti mums pāri galvām ceļ, simtgādīgie milži, vai tu māki atpazīt, latīniski uzrakstīt, sēkliņa čiek, kur zīle krīt, lai celtos koks, koks, kam urga augstu zāros, rātos vajag saulis, liepas lietu, un lai ir uz zemes vietā izplauks lapas, iznāks koks, izaugs koks, jo te aug koks, te aug koks, te aug koks, te aug koks, urga spēlēs kokos. Urga, kā tev patīk melna krāsa? Zini, Latvijā aug koks, kura nosaukumā ir vārds melns. Tas ir melnalksnis. Gribētos to iepazīt. Ko saki, melnausi? Ejam! Augšņu dzimtā ir divi brāļi – melnais un baltais. Lai gan atšķirībā no klavieru taustiņiem, neviens no viņiem nav ne melns, ne balts, drīzāk tumšs un gaišs, un abu vecvectēvs ir bērs. Reku, šitas ir tas brīnums, kurš ir balta augsnis. Viņi daudz straujāk, bet mūžs īsāks. Atšķirībā no balta augšņa, kas ir tāds gaiši pelēcīgs un ar līdzenu mizu melnalksni, viņa ir tumša un tāda krevaina. Ļoti grubulēna. Un no, lai melnalksni sasniegtu diškoka tos parametrus, viņam ir 1,30 m augstumā. Tas sanāk šeit, tā arī sanāk, ir jābūt diametrā 2,5 m. Bet tā ir ļoti ātraudzīgs koks un tiešām ļoti ekstrēmos apstākļos spēj arī dzīvo. Dižākie melnalkšņi aug salkrastos un sēmē tukuma pusē. Dainu melnalksnis ar 4,7 m diženu vidukļa apkārtmēru ir resnākais Latvijā. Melnalkšņi ļoti labi ir atpazīt pēc tieši tiem čiekurveidīgajiem veidojumiem. Tad šie ir čiekuriņi vai nav? Nē, tie ir pārkokstējušies tās spurdzītes. Un tās ir vīrišķās spurdzītes. Izskatās kā čiekuri, bet čiekuri tie nav. Čiekuriem ir sēkliņas iekšā. Nu, te jau arī, nu, tās rieksti tie var ir sēklas. Visi rieksti ir sēklas. Čiekuri ir tikai skujkokļi. Šitās ir spurdzes. Tās ir jaunās, ja? Jā. Viņas tagad, kad viņas ir svaigas, ka viņas tikko, viņas ir bordo sarkanas. Pēc tam viņas paliek lēnām zaļas, un tāpēc tam atkal pārkoksnējas un paliek brūnas. Kas ļoti labi peld. Viņi nenogrimst, viņi peld, un tā viņi arī nonāk tālāk, kur viņiem lapa tiks augt. Melnalksnim ir divajādi ziedi – vīrišķās spurgas un sievišķās vārpes, kas rudenī pārto par cietiem apaļīgiem čiekuriņiem. Oktobrī un pat tad, kad uznīdzi sniegs, no tām birst spārnotas plakanas piecstūrainas sēkliņas, ko ūdens var aiznest ļoti tālu. Šīs sēkliņas iecienījuši mazie dzeltenie putniņi – ķivuļi, un ziemā baru bariem mielojas ar gardo dabas cienastu. Ja gribi redzēt ķivuļu maltīti, atrod melnalksni un ziemā dodies ķivuļu izpētes ekspedīcijā. Kamēr ziema vēl aiz kalniem, mēs, Urdziņi, aizbrauksim uz Slokas ezeru. Tās lapījos krastos melnalkšņu ir kā biesis, un dabas eksperts Jānis mums vēl daudz ko par tiem izstāstīs. Uj, kad rasē! Melnalkšņi aug! Pārmitrās vietās viņiem patīk slapjums, līdz ar to viņi mēdz augt tur, kur ir kaut kāda avota izplūdes, upju krastos un arī tādās slapjās vietās, teiksim, kur ir traucēta ūdens notece. Te ir redzams daudz ūdens. Jā, nu te mēs redzam, ka šie melnalkši tomēr ir uz ciņiem. Viņi nestāv pilnīgi ūdenī, bet viņi aug tur, kur veidojās ciņi. Tur pilnīgi gandrīz tā kā ezeriņš izveidojies jau. Ļoti tipiskais melnākšņu staignājumieš. Kas koki, ir staignājis? Koki aug uz ciņiem. Nu, staignājis ir tāds, kur kāp un zāpaks var pazaudēt. Šīs slapjās vietas, protams, ir nodzīmīgas biotops tām sugām, kam patīk slapjums. Ir dažādas augu sugas, tāpat tās ķēpi, sūnas, kas mīl šo
pastāvīgo mitrumu. Ak, kaut ko ieraudzīju. Kas tur ir? Cik ir ņēmuši zelts, principā pat viņš šeit nekož. Viņš varkos? Viņš varkos, bet viņš nav indīgs. Tu, viņš jau rauz fraktu vītas. Melnauksnes ir pelēcīgi brūngans. Tā dod nedaudz kreveļainu mizu. Kad viņš uzplaukst, ir apaļas, tumši zaļas lapas ar nedaudz gaišāku apakšpusīti. Melnauksnes veido ļoti taisnu stumbru. Un vainaks viņam ir, kā saka, pašā galotnē. Miza viņam ir raupja, grubuļaina. Nu, un, protams, uz koku stumbriem no apakšdaļā ir sūnas, kas ir mitru mīloši, teiksim. Un jo ilgāk mežs aug, jo pārsvar šīs sūnas arī uzkāpa augstāk par koku stumbru. Nu, un melnāks ir vērtīgs, teiksim, priekš tā dabas daudzveidības. Uz viņas ir vairākas aizsargājums ķērpju sugas. Un šī tās ir maziņš, vai ne? Jā, tas ir jauns melnāksnīts, kurš arī sadomāja savu makstu vecajā. Melnāksnis, kaut arī liels un varens, ir diezgan salīgs un bargā ziemā var ciest. Varbūt tas tāpēc, ka viņam stāvot dumbrājā vienmēr ir slapjas kājas. Bet neraugoties uz salīgumu, melnāksnis ir gluži kā pūķis, ko grūti iznīcināt. Lai cik melnāksni zāģē, tas līdz pat 60 gadu vecumam no cēlma dzen ar vien jaunas atvases. Šādas vietas atjaunojas praktiski ar to pašu sugu, kas auguši pirms tam. Kas tā ir pa pumpu? Tas ir māzeres, teiksim. Šādi māzeri veidojās uz visādiem kokiem. Un pirms tās pumpas mēs redzam nokaltušo melnāksni, kas ir dzeņu barošanās vieta bijusi. Šāds biotops ir baltmugurdzeņa biotops. Baltmugurdzeņas arī ir īpaši aizsargājumā putnu suga. No sākuma nevar saprast, kā viņš to skaņu dabū, bet viņš, teiksim, ar knābi viņš sit pa zaru. Un tas to tarkši dot, teiksim, jā. Urga, kā to garšo melnāksnīts? Pēc kā viņš garšo? Kur vispār izmanto melnāksni koksni, kāpēc tā ir vērtīga? No melnākšana tiek taisīti apdaras dēlīši. Protams, kaut kas tiek nokurināts malkā. Tāpatās no melnākšana kādreiz tika veidota piena glabāšanai trauki, jo melnāksnis nedod nekādu piegaršu. Senatnē cilvēki ievēroja melnākšņa patiku uz ūdeni. Tāpēc no melnākšņa gatavoja dažādas ar ūdeni saistītas konstrukcijas. Aku grodus, notekas un pāļus, bet mūsdienās top finieris, mucas un mēbeles. Bet vai zināji, ka ar melnāksni var arī krāsot? Aitu vilnu, piemēram. Interesanti zināt, kā tas notiek. Kā baltu vilnu pārvērst par melnu? Inga zinās to parādīt. Būs aizraujoši. Šīs ir pavasara maigās lapiņas. Melnāksnim, jā. Kāda krāsa no šīm lapiņām sanāks cieši? No melnāksņu lapām vajadzētu sanākt vēsi zeltenam tonim. Tad, lai nokrāsot dzīvi, vienmēr vai kaut kādu kodinātāju, jā, kas piesaista krāsas pigmentu. Mm. Vienmēr vienkārši iemērcot tajā izvērītajā ūdenī, nekas nesanāks. Nē, sanāks, bet būs tāda, nu... Gaiša. Kā lai saka, jā, nu tāda... Zeķu bikšu krāsa. Jā, un nebūs noturība, jo vajag jau kas piefiksē to pigmentiņu, jo nav noturība, un viņš izbalēs. Visām mizām ir jānomirst, ka viņš tāds jau mīkstākas paliek. Melnāksnis ir viens no retajiem, ar kuriem iegūst melnu krāsu. Varbūt pagaršot. Viņš šāds višņi tā kā rūktens kāps. Negrib pagaršot? Nē, nav nekā, jā. Viņš tāds rūktens ir. Jā, vienkārši, no tā kā mīnus. Vienkārši kā peļķīte, jā. Urga, kur ņemam? Jā, vienkārši jau... Es parādīšu dzelzs spainīti savu, ko mēs arī tagad izmantosim kā kodinātāju. Mazais dzelzs spainīts. Te arī, redzi, ir salikt visādi metālu uznīši iekšā. Pie kodinātāju kodināt. Un kodina, jā.
Ar to dzelzi. Būs melns. Melns. Var dabūt nu, tā kā pilnīgi melnu, piemēram, tā kā izvērot, izžāvējot un tad atkal izvērot. Jā. Vai ne jūti vairāk no ūdens, arī nav vairāk vārošs. Viņš ir tāds rokai tīkums, vai ne? Jā. Jā, jā. Opa, ir. Apžāvājums liekam iekšā un turpinām. Un tagad jau pavisam tumši būs. Jā, jā, jā. Viņš jau paņemās ar katru reizi, kā tu ņem apžāvē, kā kaliec iekšā. Viņš paņem pa tonītim, pa tonītim. Vai šādi, nu, senatnē krāsoja dzīves? Principā, jā. Un visām mizām ir īstenībā, lai vai kā tas arī liekas. Nu, tā kā redzēja pirmītas šķidrums, jā, nu, viņš tāds rūktens un tā uz gāšas. Bet viņi ļoti labi smaržo un dzīve ļoti ilgi uztur šo smaržu. Nē, tā smaržo. Tā smaržo. Tik labi smaržo. Urgā! Čau! Paskatās. Tu gribi šitāds matus? Urgā! Baltalksnis ir kā rock'n'rolls. Dzīvo ātri un mirsti jauns. Tas var nodzīvot tikai līdz 50-60 gadu vecumam. Turpretī melnalksnis ir nopietns darba rūķis, kam smagais upes gultņu noturēšanas darbs jāveic. Tas ar savu ļoti spēcīgo mietsakni gan sevi zemē līdz pat 150 gadu vecumam var noturēt, gan upju, ezeru un citu ūdens tilpņu krastu stiprināt. Kamēr melnais melnalksnis izbauda dūksnājus, tavs milzīgais melnais draugs Bocmans jūrā mērcē kājas un vēro putnus. Steidzam viņam pievienoties. Būs feini! Čau, vau! Čau, vau! Ir tik sasodīti lieliski, tev ir kāds liels un pūkains draugs, ar kuru vienkārši pabūt kopā un paklusēt. Varbūt pavērot putnus? O, sveiks, Milzi! Kā tevi sauc un ko tu te dari? Mani cilvēki dēvē mani par bocmani, jo man ļoti patīk ūdens. Varbūt esmu ūdens putns? Nu, nē. Lai nu pēc kā, bet pēc putna tu gan neizskaties. Drīzāk jau pēc lāču. Labsirdīgais Milzis Bocmanis. Vecums – 4 gadi. Dzimums – suņu puika. Šķirne – Newfoundlands. Bocmanis var stundām ilgi stāvēt ūdenī un apcerīgi vērties tālēs. Būdams jūrnieku palīgu pēctecis, viņš sapņo par došanos garos jūras braucienos un nebeidzamiem piedzīvojumiem svešās zemēs. Hobijs – turēt kājas slapjumā un pēc iespējas daudz peldēt. Ja vien bocmanim dotu vaļu, viņš ūdenī varētu pavadīt kaut visu dzīvi kā pīles vai kā jūras putni zīriņi. Laimīgie zīriņi! Un vēl, bocmanis ir mīļš, ļoti, ļoti mīksts un mīļš. Kā milzīgs melns spēļu lācis, ko gribas nebeidzami ilgi bužināt un mīļot. Paklau, Urga, man ir plāns. Aizbraucam uz jūru, kaut kā dikti sakārojās zīriņus pavērot. O, lieliska ideja! Vai zīriņu vērošanai vajag izveidot slēpni? Es fiksi izrakšu bedri, paslēpsimies. Tad mums būs savs novērošanas postens. Zini, man laikam tomēr nepietiks pacietības izrakt tik lielu bedri, lai tu tajā varētu paslēpties. Bet nebēdā.
tu esi tik milzīgs, ka mazie zīriņi tev varētu pat nepamanīt. Bocman, vai zināji, ka jūras zīriņi ir lieli ceļotāji? Viņi veic garāko regulāro migrāciju no visiem dzīvniekiem pasaulē. Savā 34 gadus garajā mūžā tie var nolidot pat 2,4 miljonus kilometru. Fascinējoši! Plunčāties ir dievīgi. Ūdens ir mana stihija, un zīriņi ir kolosāli. Ak, ja es varētu aplidot pasauli kopā ar zīriņiem, tas tik būtu piedzīvojums.